Kāda man ir šorīt elpa? Kāda man ir šorīt sajūta sevīm ar sevi savā ķermenī? Noskanēsim ķermeni no pēdiņām, pēdiņas, potītes, ceļgali, iegurnis, mūsu ķermeņa pamatni, paskatāmies, kā mēs sēžam, vai mēs esam tā galīgi atslābuši, vai mums tomēr muguras ir taisnas. Un, ja vajag vēl pataisnot muguru, kā mums jūtās vēders, muguras lejas daļa, ejam tālāk uz augšu, uz sirds enerģētisko centru, tur, kur ribas mums satiekās. Kā mums jūtās pleci, rokas, elkoņi, locītavs, mūsu plaukstas, pirksti. Kā mums jūtās kakls, galva, galvas aizmuguri, labā auss, kreisā auss, seja, galvas virsotne. Kā viss mūsu ķermenis jūtās šobrīd. Ja kaut kur ir kaut kas tāds, kad velk vai stiepji vai kaut kas nepatīkams, tad varam no kādas vietas, kur jūtās pavisam labi un komfortā, aizsūtīt enerģiju uz to vietu, kas netik labi jūtās. Un tad vēl dziļi ievelkam elpu. Izelpojam ārā visu, tādu lēnu dziļu elpu. Maz mirklīti pieslēgsimies elpai, pirms dosimies ceļojumā. Ieelpa 5 sekundes, aizturam mazliet un izelpa 5 un aizturam mazliet. Es paskaitīšu līdz pirmos un tad jūs paši izpūšam visu gaisu ārā, izelpojam. Un ieelpa 5, 4, 3, 2, 1, aizturam elpu. Izelpa 5, 4, 3, 2, 1, aizturam elpu. Dziļi ieelpa 5, 4, 3, 2, 1, aizturam elpu. Un 5, 4, 3, 2, 1, aizturam elpu. Savā ritmā kādu minūtīti dziļi ieelpa, aizturam elpu, dziļi izelpa, aizturam elpu, 5 sekundes ieelpa un izelpa. Tiem, kas pirmoreiz šo elpu veids, tā noliek mūsu sirds ritmu, sirds darbību un elpu vienā ritmā. Mūsos jūtās ienāk tāda patīkama sajūta, kā mājās, kā mīļumā, labumā, foršumā. Pālpojam tā. Un tad, kad būsim jau šādā var to elpu tādā arī ritmā turēt, galvenais, lai ir dziļi ieelpa, dziļi izvelpa. Un ja kaut kur meditācijas laikā ir tā, kad aizraujas elpa vai kaut kas ir, kad atceramies, ko netika forši, tad ir tā, ka mūsu elpa sāk raustīties vai paliek seklāka, tad vienkārši atceramies atkal ieelpa dziļa, izelpa dziļa. Un turpinot šo elpu, aizdosimies ceļojumā uz bērnību un atcerēsimies kādu notikumu, kur mums palika bail no kaut kā, un šis pirmā situācija, lai tās ir bailes no kaut kāda varbūt dzīvnieka, no kādas čūskas vai suņa vai kaut kā tāda ārēja, bet no kaut kā dabā, ne no cilvēka. Atceramies šo situāciju, ieraugam sevi, pastamies no visām pusēm, kā mēs jutāmies, kā mums ķermenis reaģēja. Vai mēs sarāvāmies, vai sirds sāka pukstēt straujāk. Kāda bija tā situācija? Kāds bija sajūts mūsos? Kas mūsos tur notika?
Varbūt ir pat tāda situācija, kad šis bīstamais bija kaut kas dzīvnieks vai kāds kukainis, bet mēs īsti varbūt tik ļoti pat nesabijāmies. Varbūt tās bailes notika vēlāk, kad mēs stāstījām kādam. Pastamies vēlreiz no labā sāna uz sevīm, no kreisā sāna, no priekšpuses, kā mums izskatījās seja, kā ķermenis. Tad dodamies uz nākošo situāciju. Nākošā situācija arī bērnībā atceramies, kur mums bija bail no kāda cilvēka. Varbūt, ka tā bija kāds vardarbīgs pieaugušais, varbūt, ka tas bija kāds skolā, kurš mums gribēja brukt virsū, kaut ko teica sliktu, kādu tādu galīgi neforšu situāciju, bet kas ir saistīta ar cilvēku, bet tomēr bērnībā. Cik vien varam tādu bērnības situāciju atcerēties? Un pastamies, kā mums ķermenis reaģē. Vai tur bija asaras, vai tur bija galīgi ķermenis aizvērās ciet bailēs. Kas ar mums notika ķermenī tajā brīdī? Un pavērojam te savu elpu šajā brīdī. Ja mums kaut kur aizraujas tajā atmiņas skrējienā tā elpa, ieelpojam dziļāk. Zinām, ka šis ir ceļojums, kurā ejam un no kura mēs tiksim atvest atpakaļ. Pastamies uz sevi no sāniem, no priekšas, no kāda bija mūsu seja. Kāda mums bija sajūta. Un tad dosimies uz trešo situāciju, kur mums bija baila, tādas vairāk emocionālas bailes. Varbūt tas bija draugs vai draudzene, kuru teica, ka vairs negrib draudzēties ar mums, un mums bija tāds sirds salūza. Varbūt mūsu pirmā mīlestība uzdāvināja puķi kādam vai kādai citai. Varbūt, ka tas bija kaut kur suns vai kaķis bija pazudis. Tāda ļoti dziļa iekšēja sāpa. Atceramies sevi tādā, pastamies, kā mums tur bija. Kāda emocija, kas notika mūsu ķermenī. Vai mums gribējās raudāt, vai gribējās dusmoties, vai ko mums. Varbūt, ka bija kāda emocija, kur mēs neizrādījām, mums ļoti, ļoti sāpēja, bet mums nesanāca to izrādīt tā, kā mēs gribējām. Mums teica, ka nav jārauda. Un tagad, kad mazliet esam apskatījuši, mēs iesim atpakaļ uz pirmo situāciju un iedomājieties, ka jūs tagad ar šī pieaugušā cilvēka ķermeni iekāpjat tajā bērna ķermenī iekšā, tā kā tādā foršā kosmiskā tērpā. Jūs sajūtat savus pirkstus, savus rokas, kājas, visu. Jūs esat pilnīgi tajā situācijā, bet ar šī pieaugušā cilvēka enerģiju un ķermeni. Un jums ir vēl papildus spēja, kad nekas no tā, kas ir tajā situācijā, jums nespēja nodarīt pāri. Ja tas bija tur dzīvnieks, tad viņš nespēja nodarīt pāri. Un ko mēs darītu? Ko mēs justu? Ja mēs zinātu, ka mēs esam bezbailīgi? Kā mums šī situācija izmainītos? Iedomājamies sevi ar šo lielo ķermeni, bez bailēm. Kā mēs izmainām šo situāciju? Vai mēs paņemtu to čūsku rokās un paspēlētos, vai to suni noglaudītu un viņš paliktu mierīgs, mēs izmainām. Mēs spējam izmainīt jebko no šīs situācijas, kas mums tur bija. Aizjām uz otro situāciju, kur mums bija ar kādu cilvēku, kas bija tajā situācijā varbūt lielāks, spēcīgāks, un tad mēs iekāpjam
ar šo jauno pirmās situācijas spēku, ķermeni. Mēs zinām, ka mēs esam kaut ko pievarējuši bezbailīgi un nekas mums nespēja nodarīt pāri. Ko mēs daram? Atļauj boksēties šajā situācijā. Kāda ir sajūta? Ko mēs daram? Ko mēs varbūt pasakam? Varbūt mēs vienkārši aizējam prom. Un tad ar to spēku no pirmās, otrās situācijas dosimies uz trešo un paskatīsimies, ko mēs tur varam izdarīt. Kā mēs gribam vai izmainīt, vai apskatīt, vai vienkārši pabūt ar šo pieaugušo cilvēku ķermeni šajā situācijā. Un tā trešā situācija var būt tāda mazliet grūtāk, jo viņa ir ļoti emocionāla. Un ja tas bija kāds draugs vai draudzene bērnībā, tad mēs arī varam pievienot šo savu dzīves gudrību klāt šai trešajai situācijai, kad mēs varam izstāstīt, ka varbūt šīs draudzības atgriezīsies, vai ja mēs pārdzīvojam ļoti par kādu mājdzīvnieku, kurš aizgāja, kad mēs varam izstāstīt, ka nāk citi mājdzīvnieki, un arī tos mēs, protams, iemīlēt, ka mūsu mīlestība ir bezgalīga. Pasakam kaut ko tādu, ko mēs zinām šobrīd, ka tā ir patiesība. Tad mēs ar visu šo spēku, bezbailību un gudrību iekāpsim atpakaļ savā ķermenī šobrīd, kur mēs esam. Un sajūtam, ieplūstam bezbailīgu spēku, līdzjūtību, visu, ko mēs gribam paņemt. Un sajūtam, pajautājam sev, ko es šobrīd ar šodien, ar šo visu enerģiju, foršo bezbailīgumu gribu izdarīt. Kā es vēlos šai dienai iet cauri. Un kas no tā, ko tikko iepazinu par sevi, man noderēs ikdienā. Liekam rokas uz sirds centra plaukstiņas un pasakamies sev par šīm brīnišķīgajām iespējām, par šo ķermeni, kurš var iziet ceļojumā caur bērnību, caur sāpēm, nepatiku, kādu pārdzīvojumu un atgriezties šeit, sajusties atkal stiprs, spēcīgs un dziļā zināšanā, kad ir tik forši izbaudīt dažādas emocijas pasauli un ka varbūt šodien mūsos iekāp mazliet bezbailības. Pārbaudam atkal, kāda mums ir elpa. Apzināmies to, ka mēs esam fantastisks, nemirstīgas būtnes sevi iekšpusē, kā dvēseles. Un uz šo laiku mums ir dots šis brīnišķīgais ķermenis, kurā dzīvot, elpot, būt, satikties ar sevi, izpausties, radīt. Liekam rociņas kopā, sarīvēsim. Un pēc tam liekam priekšā sejai, astiņām. Paldies, ka meditēt kopā. Ja ir kaut kas, kāda doma uzplaiksnī, kaut kas notikās, tad ņemam un pierakstam, paņemam kladītes vai kaut kur piezīmējam tās domas, jo viņas var tā uzplaiksnīt un ātri aizplaiksnīt prom.
un pāsam vēl ar sevi kopā.